Labdien! Mēs esam no Daugavpils valsts gimnāzijas, un kā mēs zinām, šī gada Spring Day ir veltīts tēmai Citizenship and Fundamental Rights. Mūsu skolā ir debašu centrs Latgalē Daugavpilī, kas vada un attīsta debašu kustību starp Latgales novada skolām. 18. martā notika debates par tēmu Atbalstīt valsti ir, nav pilsoņa pienākums. Līvānu, Krāstavas, Lūdzas, Ciblas, Rudzātu, Daugavpils pilsētas un Daugavpils rajona skolas aktīvi debatēja par šo ļoti nozīmīgo tēmu. Debates notika latviešu, angļu un krievu valodās. Piedalījās 22 komandas, 66 skolēni un 17 skolotāji treneri. 17. aprīlī mūsu skolā notika nacionālais debašu turnīrs latviešu valodā, kura tēma bija uzņēmumu ienākumu nodokļu likmes samazināšana ir nav efektīvs veids, kā samazināt bezdarbu Latvijā. Bet 23. aprīlī mēs izteicām savas domas un taisījām prezentācijas par bezdarbu un krīzes situāciju Latvijā piedaloties jauno uzņēmējdarbības līderu fórumā Rīgā, kurā piedalījās labākās komandas Latvijas. Tikāmies ar dažiem Latvijas uzņēmējiem, kuri dalījās savā pieredzē par jauno darba vietu radīšanu, kas sekmētu Latvijas iedzīvotāju labklājību. Pavasara dienas tiek svinētas mūsu skolā katru gadu, kad 6. maijā mēs 11. klasa skolēni rīkojam dažādus pasākumus 10. klasa skolēniem, un tā jau ik gadu ir tradīcija, un tieši tie pasākumi ir saistīti ar Eiropas Savienības dzimšanas dienu. Mēs sagatavojām 10. klasa skolēniem uzdevumus par dažādām tēmām – Eiropas valstu, karogu, galvaspilsētu, atpazīšana. Jautājumi bija par Eiropas valstu kultūru, tradīcijām, mūziku, slaveniem cilvēkiem, ēdieniem un tā tālāk. Šajā pasākumā mums bija arī 15 minutes fame, kad mēs rakstījām dzejoļus par godu Eiropas Savienības dzimšanas dienai. No 4. līdz 9. maija mēs pieņēmām skolā skolēnu un skolotāju grupu no Vācijas, Turcijas un Polijas, Kamenijus projekta ietvaros. Apspriešanas tēma bija jaunie un vecie dzīvo kopā. Mēs diskutējām par pilsoņu fundamentālām tiesībām, pievēršot uzmanību tieši veco cilvēku problēmām Eiropā. Mēs apmeklējām arī vietējo namu, kur dzīvo vecie cilvēki, rādījām viņiem koncertu un rakstījām novēlējumus. Mums bija izdevība salīdzināt veco cilvēku dzīvi Eiropas valstīs. Debašu nomadnes laikā mēs bijām arī Cēsijas ekskursijām. Turisti no Eiropas valstīm brauc uz mūsu Latviju, tāpēc mums jābūt gatviem parādīt viņiem visinteresantākās un skaistākās vietas. Mēs esam tie, kas nes Latvijas tēlu tālāk. Paldies par uzmanību! Mēs esam no Sēlijas mazpilsētas Aknīstes. Mani sauc Līga, esmu informātikas skolotāju, un ievadā vēlamies maz drūstiņus jūsu uzmanību saistīt ar to, kas mēs esam un no kurie Latvijas gala tad mēs nākam. Tātad sākumā mēs gribētu jums piedāvāt savu vīziju par to, kādā ietvarā mēs dzīvojam savā skolā. Un mūsu vīzija par skolēnu ir sekojoša. Tātad mūsu uztverē skolēns ir personība, kas ir sagatavots dzīvei Eiropas Savienībā, kas ir izglītots atbilstoši viņa spējām un iespējām, un kas ir spējīgs izglītoties ne tikai skolā, bet arī ārpus tās. Un tā ir viennozīmīga radoša personība ar pilsonisku attieksmi pret sevi, ģimeni, sabiedrību un savu valsti. Labdien, mani sauc Liene. Un es izstāstīšu par aktivitātēm, kas notiek Aknīstes vidusskolā. Mēs piedalāmies dažādos projektos, un viens no tiem ir Latvijas vēstures aprobācijas projekts, kā arī projekts Taisna mugura, kas, es domāju, sākuma skolas klasēm ir ļoti noderīgs, jo pēc tam dzīvē nebūs problēma. Piedalāmies arī Luma projektā, esi līderis komercdzinības vidusskolā, kur vidusskolēniem tiek piedāvāta iespēja mācīties 3 gadus un iegūt diplomu. Var teikt, ka skolu var pabeigt ar 2 diplomiem uzreiz. Piedalāmies arī Vides fonda programmā Ekoskola jau 2 gadus, kā arī ERAF finansētajā dabas zinību kabinetu modernizāciju projektā.
un arī interešu izglītības programmā uzņēmējdarbības pirmie soļi vidusskolā. Un esam jau ieguvuši apliecinājumu, ka esam veiksmīgi noklausījušies piedāvāto kursu. Mani sauc Laura, un es jūs iepazīstināšu ar starptautiskajām aktivitātēm Aknīstes vidusskolā. Mums ir sadarbība ar Lietuvu, Krieviju, Poliju, Vāciju un kā arī Komēnijas svet, kur ir iekļautas 11 Eiropas valstis. Šis projekts ir arī tuvāks man, jo pēdējā vizīte, kurā es piedalījos, bija Itālija, un mums notika vizītes uz dažādām Eiropas valstīm, kas piedalījās šī projekta ietvaros. Ak, cik mūsu laiks ir īs! Smilgas skarā, rasa trīs. Ak, cik mūsu laiks ir garš! Vēl un vēl būs pavasars! Tiksimies nākošgad vēl! Labdien! Esmu Bēta Locika no Daugavpils Asiņas pamatskolas, un es jūs iepazīstināšu ar manas skolas darbu projektā Eiropas pavasaris 2010. Pirmais solis, kas bija jāveic, tā bija reģistrācija projekta mājaslapā. Projekta ietvaros skolā notika dažādi pasākumi. Skolā tika organizēti pasākumi par cilvēktiesībām, Eiropas vēsturi un Eiropas Latviju kā Eiropas Savienības valsti. Skolā notika arī valodu konkurss valodu varavīksne. Projektu nedēļas laikā mēs visi pētījām ekoloģiskās problēmas. Mēs izzinājām mežu izciršanas, atkritumu pārstrādes un citas problēmas. Mācījāmies būt dabas draugi. Skolēni arī veidoja radošos darbus par tēmu, par brīvības idejas attīstību Eiropā, izmantojot IT tehnoloģijas. Skolā notika arī debates par Eiropas Savienības vēsturi un attīstības tendencēm. Skolēni veidoja arī prezentācijas par Eiropas Savienības valstīm un piedalījās virtuālā ceļojumā pa tām. Paldies par uzmanību! Labrīt, kam vēl rīts, labdien, kam jau sāksies diena. Mēs esam Āgenskām valsts ģimnāzijas skolēni Jānis Krūmiņš un Jēkabs Novacāns. Un vēlamies jums pastāstīt par savu skolas dalību šajās Eiropas pavasara dienās. Tā. No 22. marta līdz maija beigām Eiropā oficiāli tika pasludināta ikgadējā Eiropas mēroga aktivitāte izglītības iestādēm – Eiropas pavasars 2010. Aktivitātēs aktīvi iesaistījās arī Āgenskalna valsts ģimnāzijas skolēni. Mūsu skolas mājaslapā tika izveidota vietne projekta pasākuma atspoguļošanai, un jūs šo vietni varat novērot tajā adresē. Tā. No 22. marta līdz 27. martam 7. un 10. klašu skolēni veidoja prezentācijas par pavasaru Eiropā. Labākie darba aplūkojumi izveidotajā vietnē. 26. martā norisinājās valsts ģimnāziju konkursu svešu valodās, valstis un valodas. Konkursā piedalījās 10. līdz 12. klašu skolnieku no 14 valsts ģimnāzijām. 26. martā notika videokonferences starp Latvijas, Turcijas un Grieķijas 10. klašu skolēniem. Skolēni iepazīstināja ar sevi partnerskolas skolēnus, stāstīja par saviem vaļaspriekiem un interesēm. Visi vienojās par aktīvu sadarbību B-Twinning projektā. Paldies par uzmanību! Labdien, visi klausītāji! Mēs esam ļoti priecīgi, ka mēs esam šeit un ceram, mēs atradīsim jaunus draugus. Tā, Robežnieku pamatskola atrodas viena no viskaistākajām vietām Ziemeļa Eiropā. Mēs lepojamies ar mūsu brīnišķīgo dabu, ar mūsu viesmīlīgajiem iedzīvotājiem, ar klases biedriem, skolotājiem, kā arī vecākiem. Mēs staigam pargājienos un braucam ekskursijas ar grāmatu, interneta palīdzību, kā arī dažādu fondu piedāvātu projektu ietvarus. Mēs apmeklējam arī tālākas Eiropas valstīs. Pievienojoties pavasara pasākumu kopumam, mūsu jaunieši kopā ar skolotājiem un vecākiem pievērs uzmanību galvenam ekonomikas, sociālajam un politiskajam problēmam. Mūsu aktivitāšu galvenais mērķis bija tuvāk iepazīties ar Eiropu un dalīties savā pieredze ar portāla starpniecību. Interesanti, kas aktivitātes, kuras mēs piedalījāmies, bija.
tikšanas ar Antonu Blūzmu akcijas atpakaļ uz skolu ietvaros. Eiropas valsts prezentācijā plakatu izstādē. Krusvordu Miglas konkurs Eiropas valodas. Robežnieku pamatskola Kraslavas novadas skolēni izstrādāja spēli par klimata izmaiņām. Un mēs gribam jums to piedāvāt. Tās nosaukums ir Planētas nākotne mūsu rokās. Spēles mērķis – apspriest jauniešu uzvedību ikdienas dzīve, kas ietekmē klimata izmaiņas. Mūsu fotoslaidos jūs ieraudzīsiet dažādas dzīves situācijas, kas ietekmē klimata izmaiņas. Jūsu uzdevums ir atrast pareizo lēmumu ikdienas dzīve, kas nemazinātu klimata izmaiņas. Un te jūs redzat vienu no situācijām. Viena attēle ir attēlota meitene ar plasmasas maisiņu, otrā ar auduma maisiņu. Un jums ir jāizvēlas pareizo. Jūs izvēlējieties? Tad. Bet mēs jums ieteiktu izmantot atkārtoti lietojamu somu iepērkoties. Mani draugi mazgā mašīnas automazgātavas vai arī ar šļūtni. Bet mani draugi mazgā automašīnu ar rokām. Mēs jums ieteiktu mazgāt savas automašīnas ar rokām. Visi pieaugoši katru dienu kaut ko gludina, lai būtu viss kārtība. Bet mēs, jaunieši, gludinam tikai vienreiz nedēļā. Bet kā jūs gludināt? Mēs, jaunieši, pareizi darām, gludināt visas drēbes uzreiz, nevis pa vienai katru reizi. Tā, nu mēs ceram, ka drīz paliks silti, un, protams, ar to mums visiem gribēsies dzert, daudz dzert, un tāpēc mēs jums ieteiktu iegādāties pārtiku lielākos iepakojumos. Tā. Un tātad spēles uzvarētājs ir tas, kurš izvēlējas zaļo dzīvesveidu. Paldies par uzmanību! Labdien, mani sauc Ieva Ģērmena, esmu no Ojāra Vācieša, Gaujens vidusskolas. Par mūsu aktivitātēm mēs izveidojām video. Es domāju, ka es viņu nekomentēšu, es vienkārši skatīties video. Tur ir ietverts visas mūsu aktivitātes, ko mēs darījām. Kluba māja vienība kāpnes darbojas mūsu skolā 15 gadus un tā atbalsta šīs aktivitātes. Vienība kāpnes koordinātāra ir Ingrīda Tārauda, kura vadīja 7 pasākumus un skolotāja Janīna Višķera vadīja 2 pasākumus. 7. maijs Eiropas pavasaris un 7. klasē ir interesanta stunda, kurā viņi spēlē spēli. Šeit tiek izvēlēts Eiropas ceparītes pilsonis. Mūsu skolā tāds ceparītes 2 tika izdalītas. Eiropas variācijas 5. 9. klasē, kuru vadīja koordinātori un Elīne Gabrāna, mūsu skolas 12. klases skolniece. Tur bija dažādi jautājumi par Eiropas Savienību un kā arī dažādas atraktivitātes bija jāprāda kāda Eiropas Savienības valsts. Šeit jūs redzat Franciju krāda. Te bija Eiropas asociācijas, kā mēs Latviju izjūtam Eiropas Savienībā. Zīmējumos jāprāda. 10. maijs instalācijas mēs Eiropā, ko izpildīja 12. un 11. klase. 12. maijs starpskolu konkurss Trapene Gaujena, kur arī jāatbild uz jautājumiem par Eiropas Savienību. 19. maijs erudīcijas konkurss Eiropa 2010, kurā atbildē uz jautājumu par Eiropas Savienības dibināšanu un par, viņas var teikt, attīstību. 27. maijs tiešsaistes debates ar Jessiku Čambu. Šeit ir Skype konference, kur mēs sagatavojām jautājumus, ko uzdot tiešsaistes debates. Mēs piedalāmies jau 2. gadu, arī pagājušajā gadā mēs piedalījāmies, pagājušajā gadā mēs ar Poteringa kungu sarunājāmies. Paldies par uzmanību!